Re! Viss ēters ir te! Lai mazinātu purva izžūšanas risku un veicinātu mitrāju atjaunošanos, Ķemeru Nacionālajā parkā Tukuma novada zaļajā purvā sākta koku izciršana. Līdz pavasarim plānots izcirst kokus un krūmus, kas šobrīd aug gandrīz 280 hektāros. Speciālisti gan norāda, pie labvēlīgiem apstākļiem purvas gadā atjaunojas par 1 milimetru, tāpēc īsts purvas šajā vietā būšot vien pēc vairākiem gadu simtiem. 20. Gadsimtā šis bija dzelzceļš, pa kuru no zaļā purva tika izvesta kūdra, bet tagad pa šo stīgu tiek izvesta purvā izcirstie koki. Kūdras ieguva zaļajā purvā tikusi pārtraukta pagājušā gadsimta 60. Gados, jo tika konstatēts, kā apdraudēti ir sērūdeņraža resursi, kas bija nepieciešami kurortam, tomēr purva izstrāde pārtraukta nepareizi. Vienkārši kūdras izstrādātājs gāja prom no purva, bet neatjaunoja hidroloģisko režīmu purvam, lai viņš varētu spēt atjaunoties atpakaļ kā purvs. Kas bija jāizdara, bija jānodambē šo novadgrāvju, meliorācijas grāvju sistēma, tā lai šī purva ekosistēma sākt atjaunoties. Pirms 5 gadiem Life Plus programmā meliorācijas sistēmas gan tika nodambēts, tomēr purvam raksturīgo augsugu vietā tajā bija izveidojušies labvēlīgi apstākļi koku augšanai, koku lapas palielinot izžūšanas risku, tāpēc, lai purvs atjaunotos, gandrīz 280 hektāru platībā tiek izcirsti koki. Pats pats galvenais, tomēr visos purva biotopos, visos šajos te kūdrā jautājumos ir panākt atpakaļ kūdras veidošanos. Un tad ir vienalga, vai šo te kūdru veidotu niedras, niedru lapas, kas atmirst uzkrājas, tad zāļu kūdru veidojas, vai tajās vietās, kur tiek izcirsti koki, tur mēs ļoti vēlamies atjaunot augstā tipa purvu un palielināt tieši svagnu sūnu klātbūtni. Tad tas liekais koka apaugums, viņš kavē šo te sūnu intensīvu augšanu. Ja laika apstākļi ļaus, darbus plānots pabeigt šoziem, tomēr tas nebūtu nenozīmē, ka pēc tam redzēsim purvu ar tam raksturīgo floru. Purvu nosusināt ir dārgi, bet ātri, savukārt dabūt viņu atpakaļ ir vēl dārgāk un stipri ilgāk nekā veidot nosusināt purvu. Tā kā rezultātus mēs visticamākais neredzēsim ne mana paudze, nākamā paudze, bet ļoti cerams, ka vismaz tendences uz to, ka šis purvs atjaunojās, mēs redzēsim jau manas paudzes laikā. Kā RTV skaidro dabas eksperte, purvu atjaunošanā īpaši aizsargājumais dabas teritorijās notikusi arī citviet, kā piemēram vecumnieku purvā, teiču purvā, privāti īpašumā esošo kūdras purvu nākotni gan būšot atkarīgi no īpašnieku izšķiršanās, vai ieguldīt līdzekļus un atjaunot purvu, vai turpināt eksploatēt kā meliorētu platību, piemēram audzējot krūmus enerģetiskajai šķeldai. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.